kam bēdīgi, kam priecīgi. Nu, vienkārši pienāca laiks. Es sagaidīju to, kad ir kam stāvēt vārtos bez manis. Un es domāju, ka es savu laiku, kas man bija veltīts šajā izlasē, esmu izdzīvojis. Un ir pienācis laiks dot citiem to darīt. Tu saki, kam bēdīgs, kam priecīgs. Kāds tev noskaņojums? Man īstenībā vairāk tā kā laikam priecīgāks. Jo tās domas jau bija sen par aiziešanu no izlases. Vai šī aiziešana no izlases ir arī signāls, ka drīz tu vispār var aiziet no hokeja? Nu, es ceru, ka nē. Es vēl gribētu paspēlēt kādu laiku. Tā ir laba ziņa. Jā. Izlases tas ir viens. Ir arī tomēr 15 mājas pēc kārtas manas nebija mājās. Tad, kad ļoti daudz, kas principā arī notiek bērniem arī kaut kādu notikumu un hokeju, viņiem sezonas beigas un spēles kaut kādas izšķirošās nevienu neesmu redzējis un gribās pabūt arī tajā laikā mājās. Tāpēc es domāju, ka tiešām nu, 15 gadi neesmu tur bijis un es domāju, ka tagad es būšu mājās tajā laikā un mājās skatīšos pa televizoru hokeju un baudīšu viņu savādā. Tātad vispriecīgākā vakar bija ģimene par tavu lēmumu. Jā, es domāju, ka jā. Nu, sieva bija priecīga ļoti, bērni ne pārāk. Viņa teica, tēti vēl uzspēlē un tā tālāk, bet sieva bija priecīga. 12 pasaules čempionāti, 3 olimpiskās spēles. Kāda ir tā kopējā pēcgarša, laba vai slikta, pavadīto laiku? Varētu būt tāda lieta, ka žēl, ka nesasniedzām vairāk kaut ko. Vismaz ar mani. Es ceru, ka bez manis varbūt sanāks labāk. Žēl visvairāk ir par to, ka mēs ne uz vienu čempionātu neaizbraucām labākajā sastāvā. Un reāli neizdevās varbūt parādīt, uz ko ir Latvija spējīga pasaules čempionātā. Jo ar katru gadu tas sastāvs palika šķidrāks un šķidrāks. Un ņemot vakardienas sastāvu un aizbraucot uz Vāciju, vai ne, ir nākamā. Es domāju, ka tur būtu pavisam cita bilde, nekā, piemēram, bija Maskavā. Jo mums ir labi hokejisti, mums viņi ir ļoti daudz, bet, diemžēl, pēdējā laikā ļoti daudz atsakās spēlē. Ir reāli, nu, ir problēmas un izlasē, un visi zina, ka viņas ir. Un tāpēc arī cits pasaka, nu, priekš kam man to visu vajag, un nebrauc. Bet nu, tas viss sākās no federācijas, tas ir viennozīmīgi. Un visi tie lēmumi, kādi viņi pēdējā laikā tiek pieņemti, nu, viņi jau nav normāli. Viņiem nav nekāda sakara vispār ar hokeju. Un mainīt treneris turp un šurp, un notiek visu laiku visāda apmelošana. Viens saka tā, trešais saka tā, un Kiros tur visam pa vidu. Nu, tas ir vienkārši liels bardaks. Vienkārši bardaks, kurš ir jāsakārto. Un jo ilgāk tas bardaks turpināsies, es domāju, jo tā lejupslīde Latvijas hokejā viņa būs. Viņa ir. Tas ir acīm redzot. Un kamēr netiks kaut kas mainīts vai stipri sakārtots, es domāju, ka nekā labi nebūs. Ar Kirovu jau ir tā, ka nebūtu Kirovu, nezinu, kā vispār būtu arī. Ir Kirovs, ir tā, kā ir. Nebūtu Kirovu, grūti pateikt, kā būtu. Man pašam personīgi ir nedaudz nesaprotam tas, kad Latvijā hokeja mīl tik ļoti, un viņš ir tik ļoti populārs, ka Latvijā neatrodās neviens ietekmīgs cilvēks, kas to gribētu pārņemt un veikt kaut kādas pārmaiņas. Es par to vienkārši brīnos, ka nu, nav neviena, kas to gribētu darīt. Vismaz tā izskatās. Jo, ja kāds to ļoti gribētu, es domāju, to jau sen varētu izdarīt. Nu, nav jau tā, ka tur Kirovs ir pienaglots pie tā krēslā naglām. Latvijas izlases, ņemot vērā visas peripētijas, kas notika apkārt, šobrīd bija pelnījusi vietu 5. Olimpiskās spēlēs pēc kārtas? Nā. Hokejs? Jā, bet hokejs? Nu, vakarā es dzirdēju, neteikšu, kurš to teica, bet teoretiski. Viens hokejs teica, ka teoretiski mēs nebijām pelnījuši. Tāpēc, ka ar visu šito te bardaku, kas notiek, nu, mēs katru gadu lienam caur to adats aci ārā un 20 gadu noturēties līgā šanī bardakā un vēl braukt visu laiku uz olimpiādēm, nu, kad tas tā kā nav godīgi pret to pašu, nezinu, Vāciju. Bet
Mēs jau ļoti gribējām un centāmies, vienkārši nesanāca. Pelnīt, nepelnīt, tas ir vienalga. Būt vakar vinējuši un tādi jautājumi tu man neuzdot.